Good morning, Honorable Minister, esteemed Judge Simile, distinguished experts, dear guests, colleagues, and students. It's my great pleasure to welcome all of you to RTSL today on occasion of the annual Human Rights Conference, Human Rights Discussion. This is an event that has taken place at RTSL for several years running, devoted to a stocktaking of current developments in the European Court of Human Rights, with a particular focus on their application in the Latvian national context. On these occasions, we've had a special benefit from the insights and experience of Judge Inete Zimele, who in addition to her position with the European Court of Human Rights, is also a professor here at the Riga Graduate School of Law. The format of the event has varied a bit from year to year. In recent years, we've started inviting international experts to join the discussions, to speak on a particular topic of their own expertise, but also to comment on the discussions related to the Latvian national context to situate this in a broader European framework. This year, we benefit greatly from the presence of two esteemed international experts, Jeremy McBride, who's barrister, with a long-standing experience before the European Court of Human Rights, and Tatiana Temacic, who is head of the Support to Human Rights National Implementation Unit in the Council of Europe, and hence with direct expertise in exactly the kind of issues we're addressing today. This year we've also introduced another addition, which is discussion groups. So aside from the presentations and the plenary discussion, we'll break up into discussion groups in the afternoon and investigate in detail issues related to the control of police actions, conflicts relating to child abduction, and conditions in detention facilities. The annual human rights discussion, which has always been very well attended, and I'm happy to see that's also true today, has been met with a great interest at local level, is every year sponsored by and developed in cooperation with the Soros Foundation Latvia. The director of the foundation, Mr. Andres Alkmanis, is currently overseas and is not able to join us today, but he's asked me to convey his warmest regards and best wishes for a fruitful discussion. We send our thanks to the Soros Foundation in return. It's also important for us that the event is every year being supported by and to some extent developed in cooperation with the affected Latvian ministries, notably the Ministry of Foreign Relations and the Ministry of Justice. This year we benefit from the contribution of Ms. Kristīne Lītse, who's representative of the Cabinet of Ministers before the international human rights institutions. I should also mention among the distinguished speakers my colleague Martin Smits, who is pro-rector here at RTSL, and who has done his doctoral research on the issue of national implementation of the case law of the European Court of Human Rights. And then, as a very special addition to the discussions today, we're pleased to be joined by the Latvian Minister of Justice, Mr. Janis Bordans, who will say a few words presently. We feel that by your very presence, you confirm the importance of the topic, the importance of the development of case law in the Council of Europe context to what's going on at national level. So we're very happy you could be with us here today, and I give you the floor. Welcome to everyone. Labdien, godātie konferences un diskusijas rīkotāji. Jūs godības tiesneši, kas ir šeit klāt, cienījumas dāmas un kungi. Un pirmkārt, es gribētu pateikties Inetai Ziemelei par šīs konferences ikgadēju organizēšanu. Ziemelas kundzes rīkotās konferences ienes Eiropas domu un elpu mūsu vidē, un tā mums ir īpaši vajadzīgi šobrīd. Mēs esam diezgan daudz izdarījuši savus darbus pa 20 gadiem, aizējot no tās augtās stučkas teorijas skolas un tuvojoties Eiropas tiesību telpai. Taču vēl pēdējais izrāviens mums ir noteikti nepieciešams, līdz mēs sasniedzam to, ko mēs vēlamies. Šodienas konference ir rīkota par vairākiem īpaši aktuāliem jautājumiem Latvijas tiesību telpā.
par bērnu tiesībām, par ieslodzījumu vietu izmeklēšanas jautājumiem, par arī noteikti tiks skartas tādā vai savādākā veidā ieslodzīto tiesības. Visi jautājumi ir ļoti cieši saistīti. Tie ir cieši saistīti ar mūsu izpratni par cilvēktiesībām. Par bērniem. Šodien Latvijā nav citas svarīgākas lietas kā demogrāfija. Šie jautājumi ir saistīti ar mūsu attieksmi pret bērniem un netik daudz ar naudas līdzekļu piešķiršanu vai valdības īpašām programmām, cik ar to, ka bērnu jautājums mums būtu jāpadara par kultu. Domāju, ka nevajadzētu baidīties no tā, ka tas kļūs pārspīlēti. Tik tālu, kā mēs esam no šīs attieksmes pret bērniem, pret jauniešiem un pret cilvēku cienīgu dzīvi cilvēku sākumā, mēs nevaram pārspīlēt un, ticiet man, diemžēl, šī pārspīlējuma mums nedraud. Visi ekonomiskie sasniegumi, visi ekonomiskie izrāvieni un ieguldījums, ko mēs būsim veikuši tieslietu jomā, nebūs vajadzīgs, tas būs vēl tišķiests laiks, ja nebūs mūsu cilvēku, priekš kā mēs to esam darījuši. Bērniem ir tiesības būt laimīgiem. Tiesības būt laimīgiem var sasniegt tad, ja, un šī laime var iestāties tad, ja bērns aug ģimenē. Ģimenē var izveidoties personība, ģimenē var tā nostiprināties un ģimenē var rasties izpratni par to pašu, ko mēs runājam par tiesībām. Daudz ekonomiski apsvarumu dēļ, tādēļ, ka ģimenes nereti mēdz būt šķirtas gan šeit Latvijā, gan šķirtas fiziski, gan arī vienkārši atstājot visai ģimenei kopumā Latviju. Šis jautājums par bērnu lietām pārrobežu gadījumos ir jo skaudrāks. Eiropas Savienības valstīs nav ko slēpt. Tas diskusija līmenis un tā attieksme ir ar kārtu atšķirīga un atšķirības izpratnēs un tajos brīžos, kad gan par to, par ko jūs runāsiet, kad bērni tiek vesti no vienas valsts uz citu, kad bērni ir noticis tas, ka ir valsts iestādes spiestas izņemt bērnu no aprūpes tās ģimenē, kas jau īpaši smagi šie jautājumi, ko es esmu saskāries pēdējā gada laikā, ļoti atšķiras izpratni, kas ir Latvijā, kas, piemēram, Norvēģijā, Lielbritānijā. Un nereti ir tā, ka no mūsu cilvēku viedokļa rodas neapmierinātība ar to, kā to risina rietumvalstīs, pat neslēpšu rodas, zinām, agresivitāte un dusmas par to, kāpēc tā notiek. Gribētos teikt, ka mums ir citāda izpratne par ģimeni, citāda izpratne par attiecībām pret bērniem, ka tam ir jābūt ģimenē un pie jebkuriem apstākļiem ir svarīgāk bērnam atrasties ģimenē. Es pats esmu vēl 90. Gadā strādājot prokuratūrā sastapies ar nepilngadīgo lietām, par kurām bija atbildīgs, un tad bija uzstādījums viens. Lai kāda būtu ģimene, bērnam ir svarīgāk būt tajā. Un es domāju, ka tas arī ir svarīgi, un tas arī ir viens no pamatiem. Taču situācijas, ar kurām mēs sastopamies, ir tādas, ka izvērtējot to situāciju, kādā ģimenē atrasties bērniem. Šobrīd un uzzinot to, kā tās situācijas tiek risinātas citās valstīs, mūsu skatījums ir ļoti, ļoti jāpārvērtē. Taču, es gribētu teikt arī vēl vienu lietu. Tieši tāpēc, ka bērnu jautājumi un demogrāfijas jautājumi Latvijā ir jo skaudrāki, iespējams, mums arī risinājumi ir jāmeklē diezgan atšķirīgi. Varbūt radošāki, un es neizslēdzu, ka tie risinājumi, pie kuriem nonāks Latvijas tiesību speciālisti, un arī ne tikai tiesību speciālisti, bet arī sociālo lietu speciālisti, bērnu jautājumu zinātāji, varbūt mēs pie tiem risinājumiem nonāksim citiem, un šos risinājumus varēsim piedāvāt arī pārējai Eiropai, kā zināmā veidā paraug lietu, un nav izslēdz, ka tas, ko mēs šobrīd daram, būs pienesums visai Eiropai.
Attiecībā uz jautājumu par ieslodzījumu vietām, kas tiks risināt arī šajās diskusijās. Pagaidām mēs esam pie, arī šeit jāsaka, pie pirmās stadijas, mēs mēģinām mainīt domāšanu attiecībā uz ieslodzījumu vietām. Mēs mēģinām mainīt izpratni, ka sots tā nav atriebība par nodarītiem. Civilizētā sabiedrībā pastāv cita sistēma, kas varbūt nav populāra politiskajās tēmās un politiskās aprindās, bet attieksme ir jābūt tādai, ka noziegums tā ir slimība, un noziedznieki tie ir bērni, kas nav izauguši līdz pieaugušam stāvoklim. Braucot pagājušā nedēļa no Jelgavas tiesa apmeklējuma, es to pārunāju ar saviem kolēģiem, un pēc Jelgavas tiesā izskatītās lietas par Latvijas cilvēkiem zināmo gadījumu, Jakabpils slepkavībām, ko paveica bijušie policijas darbinieki. Man gan radās jautājums, vai domā, arī šie ir tie neizaugušie bērni, kas var augstasinīgi nokalināt savas kolēģis un tiesā uzvesties, neatzīstot īsti savu vainu un mēģinot izvairīties. Un tomēr man jāsaka, jā, arī tie ir cilvēki, kas ir neizauguši bērni ar ielaistām slimībām, jo man šo mācību pasniedz zināmā mērā mūsu kolēģi Igaunijā, vīru cietumu priekšnieks, kas nav nācis no ieslodzījuma vieta darbinieka, tā sakot dinastijas, kurš ir savu pirmo un lielāko pieredzi guvis armijā, dienot dažādās misijās, līdzīgi kā Latvijas kareivi arī Igauni to pašu dara, un rodot izaicinājumu, viņš ir uzsācis un jau vairākas gadus veiksmīgi vada vienu no šīm ieslodzījuma vietām, un viņš teica, es esmu izpratis, ka ieejot ieslodzīto kamerās, ieejot vispār savā darba vietā, man ir jānāk ar tādu izturēšanos, ka iedomājoties, ka pēc tam, kad šī ieslodzītie būs laisti brīvībā, kad beidzies viņu ieslodzījuma termiņš, tad 3 gadi viņam būs jānodzīvo ar mani vienā dzīvoklī. Un viņš teica, ticiet, ieejot ar šādu attieksmi pie ieslodzītā, tava izturēšanās pilnīgi mainās. Domājot šādas domas, tu strādā ar viņu savādāk, un neskatoties uz to, ka tie cilvēki nav, kā saka, dieva dāvanas, un tie cilvēki ir pastrādājuši to, ko viņi ir pastrādājuši, jautājums jau ir par to, kādu cilvēku mēs iegūstam sabiedrībai. Un treškārt, runājot par izmeklēšanas apstākļiem cietumā, par visām lietām, kas ir saistītas ar ieslodzījumu vietu pārvaldes darbiniekiem un tādām lietām. Man jāsaka, ka mums šobrīd ir arī gan izpratni, gan politiskā griba nodalīt pirmkārt pašas operatīvās darbības, izmeklēšanas darbības, ko veic paši darbinieki, ko veic ieslodzījumu vietu pārvalde. Tāpat saskaņā sadarbojoties ar iekšlietu ministriju, mēs esam apņēmības pilni veikt arī zināmas pārkārtojumas un attīstības šajā nozarē, nonākot pie tā, ka arī nevis paši ieslodzījuma vietu darbinieki veic savas izmeklēšanas, veic savas pārbaudes, bet tam būtu jābūt speciālai iestādei, atsevišķi iestādei, un kas būtu atsevišķi gan no valsts policijas, gan arī no ieslodzījuma vietu pārvaldes darbības. Daudzas šādas lietas mums vēl stāv priekšā. Visas šīs lietas palīdzēsiet risināt jūs šīs diskusijas darbinieki. Es redzu, ka arī daudz tieslietu ministrijas darbinieki ir klāt, jo tā ir viņa ikdienas un ikdienas darbs. Un arī šodienas Eiropas elpas pienesums mums palīdzēs. Un tāpēc es gribētu novēlēt visiem veiksmīgu darbu, pateikties organizatoriem vēlreiz un lai jums šī diena nes daudz labu. Paldies un veiksim. Liels paldies ministra kungam. Thank you so much, minister, for these opening thoughts on the theme of the conference, and I'm now happy to give the floor to Tatiana Tinačić. Thank you very much. Dear Minister, ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure for me to address you on behalf of the Council of Europe at the annual discussion of the IGA Graduate School of Law
devoted to current human rights issues in Latvia. The fact that you are gathering every year to discuss developments of the case law of the European Court of Human Rights is a healthy reflex of the Latvian legal community. Keeping abreast of developments that can have a direct impact on your work is fully in line with the 2010 Brighton Declaration, in which the high contracting parties explicitly expressed their determination to ensure effective implementation of the Convention at the national level by, quote, providing appropriate information and training about the Convention in the study, training, and professional development of judges, lawyers, and prosecutors, unquote. And undoubtedly, European judges, prosecutors, and lawyers do make some references to the European Convention on Human Rights in their judgments, submissions, and decisions. However, it is also clear that in far too many situations, the Convention and the case law of the Strasbourg Court have not been taken into consideration in situations to which it was clearly relevant. And this is, for example, the case regarding the lack of effective investigations of allegations of ill treatment and the lack of scrutiny of prosecutors' decisions on pretrial detention, as well as in cases of excessive length of pretrial detention. And of course, for many national judges and prosecutors, the task of applying the case law of the Strasbourg Court can appear overwhelming because the principles of interpretation might seem alien to some national legal traditions. And this appearance can equally discourage lawyers from making convention-based arguments in their submissions. And it is exactly this difficulty that makes the provision of professional training on convention standards and their translation and dissemination of the case law of the Strasbourg Court essential. Without them, it would be very hard to ensure that proper account of the convention and its case law is taken in the deliberations and decision-making of national courts. And I'm delighted that Judge Zimile has taken the initiative to associate the Council of Europe to today's meeting, as there is certainly room to deepen the cooperation between the Latvian legal community and the organization through the European Programme for Human Rights Education for Legal Professionals, the HELP Programme, about which I'm going to speak later in this meeting. The themes that have been selected for this year's meeting have been at the heart of the Council of Europe's PRISM through its standard setting, monitoring, and cooperation activities. Children's rights are now addressed transversally by the Council of Europe with a range of standards developed to ensure that children are protected from all sorts of violence, that they benefit from child-friendly services, that those who are vulnerable are adequately protected, and that they can participate in the functioning of a democratic society. Child-friendly justice guidelines were developed in 2010, but now they need to be implemented, and this is a requirement. A further measure adopted by the Council of Europe in this field is the Convention on the Protection of Children Against Sexual Exploitation and Sexual Abuse, which, Mr. Minister, you were recently in Strasbourg to sign, and the implementation of which will be monitored once it is ratified. Conditions in detention facilities have been found to amount to torture and inhuman or degrading treatment in numerous judgments of the European Court of Human Rights concerning too many Council of Europe member states, including Latvia. The European Committee for the Prevention of Torture and Inhuman or Degrading Treatment or Punishment, the CPT, has also consistently been making recommendations to member states as to how to improve the conditions of those deprived of their liberty.
including through the provision of adequate health care, but also, as we just heard, by the establishment of an independent investigation mechanism to investigate allegations of ill-treatment which could have been committed in places of deprivation of liberty. The Council of Europe has been implementing projects in a number of countries to execute the Strasbourg Court's judgments and implement CPT recommendations. And now it is actually advising the Latvian authorities in this area under the Norway Grants, which is a scheme of support of reform funded by Norway. The activities of the police have also been the subject of the courts and the CPT's scrutiny. Not only are the police expected to refrain from certain action, such as the commission of acts of ill-treatment, but they also have the duty to assist, to protect, and to investigate. New technologies may have eased in some respect the work of the police, but they have led to new requirements that have to be respected under Article 8 of the European Convention on Human Rights. So the day seems very short for such important topics, but I trust that you will return to the standards set by the European Court of Human Rights in the course of your daily work. And in doing so, you will contribute to the implementation of the Brighton Declaration, and more importantly, to the protection of rights and liberties in Latvia itself, in the spirit of the principle of subsidiarity laid down by the Convention. So I wish you a fruitful day, and thank you very much for being here.